par jauno mūziķi Arturu Vindedzi var teikt ģimenē balstīts talants. Arvīda Žilinska Jēkabpils mūzikas skolas audzēkņa koncerta meistere ir viņa mamma Aļona Vindedze. Viņa Arturam ir palīgs un balsts gan mājās un mēģinājumos, gan uz skatuves. Abu starpā vērojama saskaņa un saprašanās bez vārdiem, un šīs stiprās ģimenes saites, apvienojumā ar regulāru darbu pie skolotāja Kārļa Strazdiņa, ļāvušas izaugt jaunam talentam, kas plūc laurus gan Latvijas mēroga, gan starptautiskos mūzikas konkursos. To nevar ar vārdiem pateikt. Kad es spēlē ar viņu, man liekas, ka man katra... Nu, ja tā runājot, nu, ko es varētu pateikt, nav malas tā redzot. Kad mamma sāk uztraukties vairāk nekā, piemēram, ja tā salīdzinoša, nu, ja viņa spēlē ar citu bērnu. Uzreiz var redzēt, ka viņa ir mandrāša, pilnībā trīc, bet izejot uz skatuves, tas viss pazūd. Nu, vienkārši pirms skatuves tas ir, pēc tam viss tas pazūd, jo mēs sākam spēlēt kopā, mēs sākam muzicēt un... Tas vienkārši pats par sevi pazūd, jā. Bet citreiz, kad es nevarēju vienu reizi aizbraukt ar viņu uz konkursu, un viņš ļoti bēdīgs bija vakar atbrauca, un ļoti bija bēdīgs, teica, mamma, tu nebija man blakus. Jā. Viņam ļoti patiks tieši spēlēt tikai ar manīm, jo es jūtu viņu tā, kā neviens nejūt. Artura mūzikas ceļš sākās bērnībā, kad vēl bija dzīvs viņa tētis. Vecāki, iedvesmojoties no filmas Ilgais ceļš kāpās, deva savam dēlam vārdu Arturs, kā arī motivēja viņu saistīt savu dzīvi ar mūziku. Filmas skaņdarbu Arturs un Aļona tagad bieži izpilda dažādos pasākumos, un visi zina, ka tas ir tas skaņdarbs, ar kuru arī viss sākās. Tētis un mamma sarūpēja arī talismanu, kas Arturam dod veiksmi nu jau 10 gadus. Mēs gājām ar vīru pa veikalu un ieraudzījām šo skaisto būtni un iedomājāmies, ka tas varētu būt mūsu dēliņš ar saksofonu. Un tāpēc tas arī kaut kāds mūsu tāds talismans varbūt ģimene un varbūt viņš bija. Bet mans sapnis bija, ka mans dēls, lai būtu labāks mūzikis nekā viņu mamma, jo sapnis... Ja, diemžēl, mammas sapnis nepiepildījies. Man sapnis nepiepildījies līdz ar to, ka es neiestājos Rīgas mūzikas akadēmijā tajā laikā. Un es domāju, ka es gribētu visu iedot savam dēlam, lai viņš varētu pārspēt mammu. Arturs piepildījis mammas sapni pēc paša vēlēšanās. Saksofona spēle viņam tik daudz nozīmē, ka mammai nekad nav nācies viņu īpaši mudināt trenēties. Es nekad viņu nespiedu. Tas ir man... Ļoti prieks par viņu, ka es nekad mūžam viņam nepateicu, Arturs piesēdies pie saksofona, Arturs paspēli, jo viņš to dara visu laiku ar prieku un bez asaram. To es jau ieraudzīju un tāpēc es tā padomāju, ka viņš varētu kļūt varbūt par izpildītāju mākslinieku, varbūt kaut kā dzīve. Jā, nu, es jau par sevi tā runāju, man ir tā, ka es atnākot pēc skolas, piemēram, es negribu pildīt mājasdarbus, es labāk aiziešu un paspēlēšu saksofonu. Tagad Vindedžu ģimenei priekšā vēl viens grūts periods. Arturs šogad beidz Jēkabpils valsts ģimnāzijas 9. klasi un kārtos iestāja eksāmenus Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolā. Tātad jāpielāgojas dzīvei prom no mājām un ierastās vides. Tas ir nākošais posms viņu dzīve. Viņam jātiek bez mammas. Tas būs gan jau grūts periods, bet man kā šajā skola tagad būs grūti būt bez dēla. Man būs arī grūti bez mammas, jo nebūs ar ko īsti saspēlēties un būs cits koncertmeistars. Bet es cerēšu, ka trāpīsies labs koncertmeistars, kur varēs labi saspēlēties arī. Jēkabpils var lepoties ar Arturu un viņa mammu, kuri ar saviem sasniegumiem nes Jēkabpils vārdu Latvijā un arī ārpus tās robežām. Kur paizvadīs nākamais posms jaunā mūziķa ceļā rādīs laiks, bet Arturs neizslēdz variantu kļūt par mūzikas pedagogu. Jāpiebilst, ka par mūziķa karjeru sapņo arī Artura 9 gadus vecais brālis Kristers. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.